Re, viss ēters ir te! Kā allaži, jauns gads sākas ar jauniem solījumiem sev. Jaunajā gadā daudzi apņemas dzīvot veselīgāk nekā iepriekš. Lai to paveiktu, viens no svarīgākiem nosacījumiem ir mainīt savus ēšanas paradumus. Speciālisti atgādina, veselīgs uzturs nav nekas sarežģīts. Plašāk Uldis Birziņš. Uzturas speciālists stāsta, ikdienā varam ēst dažādus produktus, galvenais ir ievērot mērenību, daudzveidību un regularitāti, kā arī jāatsakās no neveselīgiem saldumiem un pārāk sāļiem ēdieniem. Patiesībā veselīgs uzturs nav nekas ļoti sarežģīts. Arī tie paši makaroni ar sieru, kartupeļi ar biezpienu, tas arī ir veselīgs ēdiens. Jautājums ir, cik bieži un cik daudz. Ikdienā ir svarīgi ievērot trīs pamat ēdienreizes – brokastis, pusdienas un vakariņas. Jāpadomā nevien par to, ko liekam uz šķīvja, bet arī kā mēs ēdam. Proti lēnām, pievēršot uzmanību tam, ko mēs ēdam, nepārspīlējot ar apjomiem, lai nav tā, ka ir it kā viens šķīvis, bet ar kaudzi, vai arī tas pats viens šķīvis, bet tiek papildināts. Trīs un vairāk reizes. Brokastīs pusdienās vakariņās mums ir nepieciešams apēst tik daudz, cik iet mūsu divās rokās. Ēdienreizē šķīvis ir jāsadala trīs daļās. Pusīti ir ar dārziņiem, un tad tur mums ir vēl viena iedaļa, kur ir gaļa, olas, biezpienas, pākšaugi. Un tad vēl viena sadaļa, kur mums būtu vai nu graudaugi vai kartupeļi. Tātad gaļa un kartupeļi, griķi vai rīsi katrs sastādīs mazāko daļu no porcijas apjoma. Gaļa jāēd vienu reizi dienā, nevis visās ēdienreizēs. Divas reizes nedēļā būtu labi to aizstāt ar zivi vai dažas dienas vispār iztikt bez gaļas produktiem. Mēs sastāvam no ūdens, un tas ir mūsu numur viens dzēriens. Ne tēja, ne kafija, ne sulas, ne sīrupūdeņi, dažādi kompoti. Ūdens ir numur viens. Ja starp ēdienreizēm gribas panašķoties, tad var apēst kādu augli, dārzeni vai pilngraudu maizīti. Gastroenterologs Anatolijs Danilāns norāda, ar pareizu uzturu tauku nodzīšanai būs par maz, ir regulāri jākustas un jāsporto. Pie datora, pie televizora, grāmatu palasa, ar sievu varbūt pastrīdas. Sieva sakoja, ne, man ir fiziskā aktivitāte, es virtuvē zupu vāru. Muļķības tā nav fiziskā aktivitāte. Jo vairāk kaut ko darām un kustamies, jo mazāk laika būs ēst un virināt ledusskapi. Tātad kalorijas ierobežot, iedomā fiziskā aktivitāte katru dienu kārtīgi, nu, pārdienās. Un labi izgulēties, nevis gulšņāt, kā gulšņāt pie televizora, bet izgulēties, miegs. Miegam jābūt normālam, ja cilvēks grib palikt apaļīgāks, tad viņš rītā uzliek pulksteni, tas man zvana un vakarā ilgi sēd, skatās tur visādas filmas vai ne, un ir maz izgulējies. Sevi graust nevajag labā garā stāvoklī dzīvojot, un jūsu ķermeņa svars divanā kārtā paliks labāks. Sirsnīgs smaigts un labs garā stāvoklis, tas ir novēlējums visiem, kas grib palikt slaidāki. Vēlot veselīgu šo gadu, Uldis Birziņš, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.